Esiet sveicināti Miss un Misters Jelgava 2013 finālā. Šī ir jau 15. reize, kad šis te festivāls tiek rīkots. Aplausiem Miss un Misters Jelgava 2013 finālisti! Tātad brīnišķīgs pasākums Miss un Misters Jelgava 2013. Šodien jūs redzēsiet daudzus dažādus priekšnesumus, pārsteigumus, dejas, dažādus iznācienus vakartēpos, peldkostīmos. Kam ir slotas? Viss! Rihards! Tev arī ir slotas!